gada jau filmu sāksies? Mājas. Tā, tagad minūte. Skatāmies logā. Skaties logā? Pat suns pozē. Mam nasvīt. Teica sēdēt mīrēgi. Nasakustēt. Tu tak var nasakustēt. Ko tu sāc lētās? Elīsa, laikam mēs svīgi ārpus kad. Redzi, kā mums būs smukandrā. Jā. No jā, masola minūte. Rodies vai nerodies, un tad jāredzē. Čies viens, čies divi, čies trīs, čies četri, čies pieci, čies seši, čies septiņi, čies astoņi, čies deviņi, pies viens, čies divi, čies trīs, čies četri, čies pieci, čies seši, čies septiņi, čies astoņi, čies deviņi, sešiņi. Jau vienu minūtu pagāju. Tiesa uzfilmēts ļoti skaisti.